Re, viss ēters ir te! Bet Vecrīgā šodien daudz vietu bija dzirdama vācu valoda, jo Rīgas pasažieru ostā piestāja iespaidīgs kruīza kuģis Mein Schiff. Tas uz Rīgu atveda 1670 turistus pārsvarā no Vācijas. Apjomīgā kruīza milža maršrutā Rīga iekļauta pirmo reizi. Kuģa izmēra lika samazināt ikdienas steigu nevienam viengarām gājējam vai braucējam. Kuģis ir gandrīz 300 metru garš, un tas var uzņemt 2500 pasažierus. Interesanti, ka kuģa krustmāte ir latvieta, starptautiski pazīstamā ērģelniecība Tapkalna. Uz kuģa ir 14 klāji, 12 restorāni, peldbaseins un liela skatuve. Rīgā kuģis ieradies no Visbijas salas, kur piestāja vakar, bet šodien turpinās ceļu tālāk uz Helsinkiem. Faktiski šis mums ir rekordgads patiesībā Rīgā ar kruīza kuģiem. Ja normālā gadā mums vidēji atnāk ap 80 kruīza kuģiem, tad šogad mēs runājam par 110 uz šo brīdi. Sākotnēji mums bija 140, bet dēļ ģeopolitiskās situācijas daži, tā teikt, neorganizē šos reizes. Jo tā tad tie ir faktiski par 40% vairāk kā normālā gadā, kad tas bija pirms Covid. Ko tas mums nozīmē? Tas mums nozīmē, ka Rīgu apmeklēs vidēji 80 līdz 100 tūkstoši ārvalstu viesu. Rīga daudzu kruīza kuģu maršrutā tika iekļauta pēc tam, kad Krievijas sāktā kara dēļ kruīza laineri vairs nepiestāja Sankt Pēterburgā, kas līdz šim bija daudzu jūras ceļotāju iecienīts mērķis. Būs dienas, kad tāpat kā šodien ostā reizē ienāks divi kruīza kuģi. Un ir arī vairāki kuģi, kuri Rīgu vakarā nevis atstās, bet uzturēsies te arī pa nakti.